Halo, sveicināti! Un atkal esam kopā. Šoreiz autobusā Rīgā, Valmiera un tā tālāk. Un šeit es satieku nejaušā veidā foršāko džeku. Momentāli iepazīstos. Un kā jūs domājat, ko viņš dara? Viņš taisa mājas, ceļa mājas būvē, jebkādas mājas no pašiem pamatiem. Tātad, ko mēs darīsim? Mēs tagadīties uzprasīsim viņam, kā viņš visu šito joku sāk. Viņš ir ekskluzīvs celtnieks. Māju būvē no pamata. Jūs iedomājaties šitā te iespēju. Atliek tikai viņam piezvanīt. Un līdz ar to šeit ir augstī kvalitatīvs meistars, tātad vārds. Tā, sveicāt, man sauc Aļģerts Vaļķis, Facebook var atrast Aļģerts Vaļķis, vēl neizatkārtoju. Vairāk mazāk nodarbojas ar māju būvniecību, celtniecību, līdzēju manas sistēmas un visādi tādas lietas. Arī teic, kā es saku, lapjās fasādes, koku fasādes. Runā bišķi skaļāk. Rūtas autobus. Jā. Vairāk un mazāk, jā, jumtus es kaut ko daru. Vairāk un mazāk man specifiku uz līdzēm. Līdzēju vairāk uz manas sistēmām, jo tur tāds diezgan sarežģīts mezgls, viņiem visās sanitāri ūdeņi, visas tādas lietas. Bet, visu kaut ko var darīt. Katrā ziņā ir labs gadījums, uz kaut ko mēs varam atrisināt visādas problēmas un tādas lietas. Tā, 20 gadu pieredze, savus darbus uzsāk apmēram 16-17 gados, kad atgājis Ventspilī dzīvoties. Tā ir kaut kāds 20 gadu vairāk pagājuši. Vairāk un mazāk uz to celtniecības jomu. Pastrādājis Zviedrijā, Norvēģijā un daudz kur citur. Īslandē pastrādāju arī tādās lietas esmu pabijis un daudz ko es esmu arī saprāts, visu tās tehnoloģijas, ko drīkst un nedrīkst. Tā kā tā apmēram. Tā, un tātad telefons? Man vairāk un mazāk, ka es gribētu, ka man nevis pazvan, bet raksta WhatsAppā piedāvājums viņus Aļģerts Vaļķis. Viņiem te messengeriem var uzrakstīt Facebookā. Telefonu vajag, tas ir normāls process. Katrā ziņā es nestrādāju ar cilvēkiem, ļoti daudz cilvēku strādāju viens pats, man nevajag būt telefons karsts un visādas, tāds neforšs piedāvājums. Normāls piedāvājums, ok, viss notiek. 200 60 837. Tā, 200 60 837. 837. Tātad lūdzu augstākā kvalitāte. Un kā tad sāka? Es jau, kā jau minēju, 17 gados sāku to celtniecību un tā pamazām viss ir aizgājis. Tā kā bez darba nesēžas, darbojamies, strādājām un viss notiekās. Tā kā tā apmēram. Tā kā lūdzu labākie Latvijas meistari. Esiet tik laipni, vienmēr priekā uz labām sajūtām un turpināsim pasniegt labas intervijas no labākajiem, foršākajiem meistariem un ceļam ķepīs uz augšu, paceļam savu kvalitāti. Un vienmēr man var zvanīt, lai pieteiktu kādu interviju. Man ir ļoti daudz skatītāji, man ir sekotāji, daudz tūkstoši. Ja? Un tātad vienmēr uz labām sajūtām es jūs paraušu uz augšu, jums būs noiets, apgriezieni un viss tas, kas nepieciešams. Un, protams, šī brīdī tas ir autobus Rīga, Valmiera un laikam tā vēl tālāk. Priekā. Tā kā tā, jā, mašīna šobrīd nav, mašīna ir servisā, tā kā dodos uz māju pusi. Šodien darbdiena beigusies, dodamies mājās un pirmdien, ja mēs sāksim darba gaitas, atkal turpināsim. Tā kā jā. Tātad, jebkurš cilvēks var piezvanīt un no akmens uztaisīs māju, cik ilgā laikā tāda māja top? No akmens? Ne jau no akmens. Tas viss atkarīgs, ko klients izvēlās, ar kādiem materiāliem strādāt un tā tālāk. Protams, tas vēl jāakceptē, vai tas viss materiāls ies kopā, ko jūs izvēlēsiet. Tāpēc tā apmēram. Labi. Izremonta arī vecās mājas, protams, nevajag obligāti uzlaik jaunās mājas un būvēt vispārējās lietas. Var arī stālu pārtēt pa divajām ēku, tā kā viss iespējas, ko klients izvēlās, tas arī ir. Jā. Tā kā tā. Liels paldies! Jā.